Jā, un pirms vēlēšanām sociologi prognozēja, ka vislielākās cerības uzvarēt Eiropa parlamenta vēlēšanās ir tieši lielajām un jau pazīstamajām partijām, un tagad to apliecina arī mums pieejamie vēlēšanu rezultāti, taču ir vairāk pārsteigumi. Jā, vienotība atrāvusies ar lielu pārsvaru, bet līderis krievalodīgo vēlētāju vidū Saskaņas centrs, jeb Saskaņas centra sastāvā ietilpstošais politiskais spēks Saskaņa pagaidām ierindojas vien 4. Vietā. Par iemesliem šādiem rezultātiem jautāsim politologam Jānim Ikstenam. Labrīt. Labrīt, Ikstena kungs. Un pirmais jautājums. Vienotība pagaidām pamatīgi izskatās atrausies, bet ņemot vērā šo te zemo vēlēšanu aktivitāti, vai mēs to varam uzskatīt par lielu uzvaru šai situācijā? Katrā gadījumā tas ir panākums, ar ko, es domāju, vienotība varbūt arī līdz galam nerēķinājās, jo, teiksim, četras vietas, ja viņi patiešām dabūtu četras vietas, tas ir milzīgs panākums. Protams, ka jebkurš konkurents varēs teikt, viņi jau pārstāv, vai, teiksim, vēlēšanās piedalīs 30%, kas ir uz pusi mazāk nekā Saeimas vēlēšanās, līdz ar to aizgāja paši motivētākie, tā teikt, savu specifiku, līdz ar to šie rezultāti ne par ko neliecina. Vai par Saskaņas centra rezultātiem runājot, vai Saskaņas centrs varētu būt sodīts par neviennozīmīgo attieksmi Krievijas agresijas jautājumā? Es domāju, ka noteikti nē. Saskaņas centrs ir vistiešākā veidā cietis no tā, ka ar savu atsevišķu sarakstu gāja Alfrēds Rubiks, kurš ir Eiropas parlamenta deputāts, ar savu atsevišķu sarakstu gāja Mirska kungs, ar savu sarakstu gāja Tatjana Ždanok. Līdz ar to tā konkurence par Austrumslāvu vēlētāju bija lielāka nekā citkārt, un tur arī ir rezultāts. Runājot par zemo aktivitāti, ar ko jūsuprāt tas ir saistams? Tad ir minēti vairāki iemesli – karstums, tas, ka nevar aiziet nobalsot uz iecirkni, kurš ir tuvāk īstajai dzīvesvietai, nevis deklarētajai. Kā jūs to skaidrojat? Es domāju, svarīgākais iemesls ir tas, ka cilvēki nejūt Eiropas parlamenta nozīmi savā dzīvē. Es domāju, ja šo vai vakar, pareizāk sakot, notiktu Saeimas vēlēšanas, protams, līdzdalība būtu neslīdzināma augstāka. Un laika apstākļi, jā, mēs, protams, varam tā kā drusku par to jokot, bet, protams, ka tik liels netipiski, liels karstums mudina cilvēkus palikt mājās, turēties kādās vēsākās telpās, taču izšķirošos brīžos tas nav tik būtiski. Gal galā atcerēsimies valodas referendums, notika diezgan skarbā ziemā, un tad cilvēki naski gāja uz referendumu. Tā kā pamatā šeit ir stāsts par Eiropas parlamenta nozīmi cilvēku dzīvē, un otrs moments ir, protams, vēlētāju reģistrs, bet tur mēs neko nevaram darīt. Tās ir Eiropas vēlēšanas, un tas ir absolūti nepieciešami. Ivete Kažoka vakar minēja, ka iespējams Latvijas iedzīvotāji nejūt vēl piederību Eiropai, un arī varbūt tādā veidā ir izskaidrojama šī aktivitāte. Jūs piekrītat? Nepiekrītu. Tādā gadījumā neviena Eiropas valsts neizjūt piederību, pat tās sešas, kuras dibināja Eiropas Savienību. Šeit ar piederību nav nekāda sakara. Kopumā līdzdalība Eiropas parlamenta vēlēšanās visās dalību valstīs iet uz leju, izņemot tās četras, kurās ir obligātā balsošana. Tā ir Beļģija, Luksemburga, Kipra un Grieķija. Jā, bet varbūt nedaudz parunāsim vēl par Latvijas rezultātiem. Jums bija pārsteigums? Kāds no šiem kandidātiem, un pat kolēģi Madara Līcīte nosauca, kuri varētu būt tikuši un kuri ir uz robežas? Par tiem kandidātiem es šobrīd vēl negribētu runāt tādai, ka ir jāsaskaita visi plusiņi, mīnusiņi. Neapšaubāmi pārsteigums ir vienotības četras vietas. Kaut kādā ziņā nedaudz pārsteidzos ir tas, ka tomēr Ždanoks kundze nav tādā diezgan drošā procentu amplitūdā, jo, acīm redzot, tā šķelšanās Austrumslāvu vēlētāju vidū ir bijusi ļoti nozīmīga, jo viņi ir bijusi ļoti aktīvi savā, tā teikt, darbības jomā, un man šķita, ka viņi varētu būt diezgan garantēti iekšā. Ko tas liecina par mūsu vēlētāju? Vai vēlētājs vairāk pakļaujas reklāmai, spēcīgiem politiskiem tēliem, populistiskiem solījumiem? Vai var izdarīt kādu secinājumu?
Redziet, ja man būtu jākomentē tie agrā rīta rezultāti, ja, kad Mirskis bija tā kā iekšā un Danuk bija iekšā, tad es varētu teikt, nu, redziet, pieredze Eiropas parlamentā spēlē milzīgu lomu. Nu, tagad tā ir nedaudz mainās. Es domāju, ka tas, ko mēs patiešām redzam, ir viss motivētāko politikā, viss ieinteresētāko cilvēku balsojums. Un līdz ar to reklāmas kampaņas var atstāt uz šo cilvēku, teiksim, viedokļiem atstāja mazāku iespaidu nekā uz tiem cilvēkiem, kuri aiziet uz vēlēšanām, nu, nezinu, tur mudināti, ja, īpaši uzrunāti, kaunināti vai kā tam līdzīgi. Un tas arī raisa liels jautājums bija tāds prātulis par to, ka mums vajadzētu obligāto balsošanu ieviest Latvijā. Nu, tad mēs varētu tikai ieraudzīt patieso savu sabiedrības krāšņumu.